Re! Viss ēters ir te! Četros Krievijas okupētajos Ukrainas reģionos pašpasludinātas valdības sarīkojušas tā sauktos referendumus par teritoriju pievienošanu Krievijai. Rietumu pasauli tos jau nosaukusi par viltus referendumiem, kas neatbilst nevienam likumam. Tā sauktie referendumi notiek reģionos Ukrainas dienvidos un austrumos Luhanskas, Zaporižas, Donetskas un Hersons apgabalā. Lai radītu iespaidu, ka ir liela līdzdalība, piemēram, uz Zaporižas apgabalu Melitopolu no Krimas atvesti masu skatu dalībnieki. Tā informēja pilsētas mērs Ivans Fedorovs. Balsošanas laikā okupanti staigājot kopā ar karavīriem maskās un ar ieročiem. Pastāv briesmas, ka tos, kuri atteiksies sadarboties uzreiz, apcietinās vai spīdzinās. Pēc ekspertu teiktā pastāv bažas, ka pasludinot viltus referendumus par notikušiem, Krievija var ķerties pie spēcīgākiem ieročiem, sakot, ka Ukraina īsteno uzbrukumu tās teritorijām. Slavjanskā, kas atrodas Donetskā, par Krievijas izsludinātajiem tā sauktajiem referendumiem nedomā. Cilvēki dzīvo kar ēnā un apzinās, ka tā ir Kremļa saimnieka Vladimira Putina politika. No Slavjanska ziņo mūsu filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš. Atrodamies Slavjanskā, Donetskas apgabalā. Pilsēta ir diezgan tukša, cilvēku uz ielām ir maz, ik pa brīžam ir dzirdama kāda kaujas dunoja, tepat arī netālu no pilsētas. Fronte ir pie Limanas, kas atrodas 20-30 km attālumā no šajienas. Cilvēki jautātu šeit par pseido referendumiem, kas izsludināti Krievijas okupētajās teritorijās šeit Donetskas apgabalā, kā arī Luhanskas, Mikolaivas un Hersonas apgabalos. Vismaz tie, kuri satikām mēs par to īpaši nedomā ziņās ir dzirdējuši, taču tam īpašu vērību nepievērš. Tā ir kārtējā propaganda. Vairāk neko neteikšu. To, kas jau ģietā bahnula, tas prihodi, da? Nu, pat kaut kas nobūkšķēja. Man liekas, ka kaut kur atkal uzsprāga. Varbūt kaut kur kilometru attālumā jau divas reizes. Tātad atkal kaut ko ir izpostījuši. Šo tā ir pēc razrušiņa? Cilvēki šeit vairāk uztrauc ikdienas problēmas, kā man šeit teica vietēja lielākā daļa, no aptuveni šīs 100 tūkstoši cilvēku pilsētas ir aizbraukuši, aptuveni, varētu būt aptuveni 90%. Atlikušajiem ir jādomā par ikdienišķām lietām, piemēram, šeit daži veikali gan strādā, taču tikai līdz agrai pēcpusdienai, arī tirgus līdz kādam pusdienu laikam, tāpat arī ir bažas par gaidāmo ziemu. Ņemot vairāk, kā Donetskas apgabalā gāzes joprojām nav, šoreiz gan šeit ir mazliet cerīgas notis, jo notiek darba pie tā, lai atjaunotu sistēmu, lai atjaunotu gāzes padevu, taču skaidri un konkrēti termiņi pat laban nav zināmi. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Slovjanskas.